Re, viss ēters ir te! Dienas garums, piemēram, šodien jau būs 7 stundas un 57 minūtes, bet nakts garums 16 stundas un 3 minūtes. Tāda nenāla mānīšanās. Bet šodien mākoņēns un tā dienas gaišuma šodien atkal būs maz. Un tuliņ arī vairāk par šī brīža situāciju. Rīts ir arī augsts, visā valstīgais temperatūra lielākoties saglabājas zem 0 grādu atzīmes, nedaudz siltāks vietām tikai jūras piekrastē, un tur pūš arī brāzmaināks vējš. Būtiski nokrišņi šorīt gan nav novērojami, bet dienas laikā galvenokārt Vidzemē ir gaidāms gan sasalstošs lietus, gan arī slaps sniegs, un tātad tur būs vairāk nokrišņu, un līdz ar to braukšanas apstākļi arī dienas laikā var būt nedaudz sarežģītāki, jo ceļi būs slideni. Un gaisa temperatūra šodien būs no mīnus 1 līdz plus 4 grādiem, un nedaudz augstāks būs valsts austrumos, tur temperatūra joprojām saglabāsies zem 0 grādu atzīmes. Un Rīgā arī bez būtiskiem nokrišņiem, un termometra stabiņš šodien svārstīsies ap mīnus 1 un 0 grādu atzīmes.